Re, viss ēters ir te! Mums būs jāsadzīvo ar lielāku cenu pieaugumu, nekā tas ir ierasts, bet tā vēl nav traģēdija. Tā uzskata ministra prezidents Krišjānis Kariņš, raksturojot grūtības, ar kurām Latvijai būs jāsaskars Krievijas sāktā kara Ukrainā dēļ. Kara radītās sekas mūsu sabiedrībai un ekonomikai ir pa spēkam. Tā sacīja premjeras pēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Uz tā stādīta Krenberga. Abu valsts augstāko amatpersonu tikšanās laikā spriests, ka pat laban rietumu pasaulē par Krieviju vairs nav nekādu ilūziju. Tas nozīmē gan to, ka jāturpina stiprināta visa austrumu flanga drošība, arī Latvijas drošība, mūsu sabiedrības vienotība un jāpārorientē ekonomika jaunajiem apstākļiem. Valstī būs jāsekmē šī pārorientācija. Arī enerģētikas neatkarības jautājumi ir tagad dienas kārtībā. Tā kā tas viss prasa no mums, no mūsu sabiedrības lielu sasprindzināšanos, lai mēs ar šo jauno ģeopolitisko situāciju tiktu galā. Premjers sola, ka valdība gādās par atbalsta mehānismu konkrētām iedzīvotāju grupām. Nevienai valstī nav un nebūs tādas naudas, lai atlīdzētu visu šī te kara cenu pieaugumu, bet mēs palīdzēsim un turpināsim mērķēti palīdzēt tiem, kuriem mēs to jau daram, bet tad, kad šis atbalsts beigsies, mēs izstrādāsim vietā tālāk atbalstu, kurš būtu vēl mērķētāks nekā tas, kas līdz šim ir bijis, bet visu mēs nevarēsim. Pēc premjera prognozēm tuvāko 10 gadu laikā nebūs cerību uz Krievijas tirgus atjaunošanos. Tas jāņem vērā uzņēmējiem, savukārt iedzīvotājiem jāizmanto jau tagad pieejamie Eiropas fondi, piemēram, granulu apkurs katlu un saules bateriju uzstādīšanai. Audita Krenberga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.